Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izsludinājis dzeltenā brīdinājumu valsts austrumos, kur tā tad ir gaidāms sasalstošas lietus un atkala, kas veidos aplodojumu un brīdinājumus spēkā līdz pat šodienas dienas pirmajai pusē. Līdz ar to autovadītājiem, kā arī gājējiem, ir jābūt uzmanīgiem, jo ceļi ietves un trotuāri būs slideni. Bet plašāk par laikapstākļiem, kas mūs sagaida šodien. No rīta vēl debesis ir lielākoties apmākušās un pūš dienvidrietumu rietumu vēju. Tas ir lēns līdz mērens, līdz ar to austrumos vēl ir sabiezējusi dūmaka. Un austrumos arī neliela nokrišņa, galvenokārt slaps, sniegas un sasalstošas lietus. Bet gaisa temperatūra šorīt ir no plus 4 grādiem jūras piekrastē līdz mīnus 2, vietām arī mīnus 3 grādiem valsts austrumos. Dienā gan no ziemeļiem debesis pakāpeniski skaidrosies, daudz vietu uzspīdēs saule, bet austrumos diena būs mākoņaināka, tur arī gaidām neliela nokrišņa. Vējš arī iegriezīsies no ziemeļiem, bet joprojām saglabāsies mērens un gaisa temperatūra būs no plus 5 grādiem jūras piekrastē līdz plus 1 grādam valsts austrumos. Līdz ar to visā valstī šodien gaidāms atkusnis. Lai arī gaidāms atkusnis, ceļi būs slideni un no jumtiem var krist sniegs, kā arī lēstags, tādēļ esiet vērīgi. Un arī galvaspilsētā dienas pirmā puse lielākoties mākoņaina, pa laikam slaps, sniegs un lietus, bet dienas otrajā pusē jau starp mākoņiem parādīsies arī saule. Un gaisa temperatūra būs ap plus 2 grādiem lielākoties visu dienas daļu, bet uz vakarpusi jau kļūs vēsāks, gaisa temperatūra pazemināsies un līdz ar to atkal piesals. Tādēļ ir jābūt uzmanīgiem īpaši autovadītājiem. Un arī tālākajās dienās laikapstākļi būs diezgan mainīgi, nokrišņu gan būs vairāk un piekrastē pastiprināsies